Pagājušajā nedēļā pirmskolas izglītības iestādēs Sprīdītis tika atklāta salmonelozes baktērija. Uz pāris dienām apturot bendārza darbību. Šodien darbs ir atsācies. Kopumā 198 bērndārza audzēkņi, pedagogi un tehniskais personāls nodeva analīžu paraugus. Pašlaik ir konstatēti 27 gadījumi, par kuriem saņemti steidzamie paziņojumi no ģimenes ārstiem vai laboratorijas rezultāti apliecinājuši, ka analīžu paraugi ir pozitīvi, proti satur salmonēlu baktēriju. Pirmsskolas izglītības iestādē Sprīdītis oficiāli izsludināta karantīna. Lielākā daļa no šiem gadījumiem ir slimības nēsātāji. Tas nozīmē, ka bērniem ir šīs te baktērijas, bet viņiem nav absolūti nekādu simptomu. Izņemtajos pārtikas produktos, kas ir izņemti no pirmskolas izglītības iestādes Sprīdītis pagājušā nedēļā, tāpat arī tā saucamajos nomazgājumos, kas ir, nav atrasta šī te salmonelozes baktērija. Tiklīdz bērndārza vadība saņēma informāciju par iespējamajiem saslimšanas gadījumiem, iestādē pastiprinātā režīmā tika veikti dezinfekcijas darbi un stingri tiek ievēroti slimību ierobežojušie profilakses pasākumi. Par to, kā rīkoties, instruēti visi darbinieki. Ļoti cītīgi sekojam tam, lai bērni mazgātu rokas pēc tualetes apmeklējuma, pēc katra bērna uz to brīdi. Mēs patiešām pēc katra bērna veicam tualetes podi. Dezinfekciju. Lai izvairītos no infekcijas izplatīšanos, veiktu dezinfekcijas un profilaktiskos pasākumus, ko nav iespējams veikt audzēkņu klātbūtnē, šodien bērndārza darbība ir apturēta. 16. Novembrī plānots bērndārza darbību atsākt. Vajadzētu vecākiem tomēr būt saprotošiem un vajadzētu neapmeklēt bērndārzu, kamēr tas notiek. Vienkārši tas ir risks inficēt atkārtējos atkal. Ja? Lielākā daļa saslimšanas gadījumu ir viegli, bet dažos gadījumos slimības gaita ir vidēji smaga. Neviens saslimušais nav ticis ievietots slimnīcā, visi ārstēti ambulatori. Paiba Demberga, Simona Antaļika, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.